Labdien, raidījuma aizmugures skatītāji! Jau pēc 24 stundām Latvijas hokeja izlase sāks dalību 2022. Gada pasaules čempionātā hokejā laukumā tiekoties ar ASV valstsvienību. Tāpēc šodien izrunāsim Latvijas hokeja izlases stiprās puses, vājās puses, kādu īpašu vēsturisku rekordu un vispār cerības gaidāmajās meistars sacīkstēs. Šodien kopā ar mani raidījuma vadītāja Reina Lāce ir mans portāla Delfi kolēģis un žurnālists Jānis Bendziks. Sveiks, Jāni! Sveiks, Reina! Un mūsu, es teikšu, īpašais viesis Latvijas hokeja izlases ilgadējais kapteins, tagad arī Latvijas U8 izlases treneris Herberts Sīļos. Sveiks, Herbert! Labdien! Ievadā parunāsim par nesen notikušo par pārbaudes spēlēm ar Kazahstānas izlasi. Divas pārliecinošas uzvaras, fonā arī varam paskatīties labākos momentus no otrās pārbaudes spēles. Herbert, vai rezultāts atspoguļo Latvijas izlases varēšanu pret it kā pieteikam cienījam izlases 10 vārti divās spēlēs? Nu jā, te ir jāsaka ar atkāpīti nedaudz, jo mēs redzējām, Kazahstānas izlase nebija tā izlase, ko mēs redzējām iepriekšējā čempionātā. Viņiem pietrūka nedaudz tās deksmes un tās gribas un pat varēšanas, varētu teikt, jo Latvijas izlase jau no pirmās minūtes uzspieda savu tempu. Viņi guva laicīgi vārtus un pēc pirmās trešdaļas bija abās spēlēs 3-0. Tad jau arī nevar pateikt, ka mēs nedaudz arī pēc rezultātu spēlējām. Nevis varbūt pēc tam tas nospiedošais pārsvars nebija tik liels, bet arī Kazahstānas izlase nebija tā izlase, pret kuru mums nācās cīnīties un svīst, jāsaka tā, jo to, ko es redzēju pagājušajā gadā no Kazahstānas izlases, tā nebija tā izlase. Jā, atceries, mēs spēlēju gandrīz sardeļu finālā. Viena kā jau bija iekāpusi netika. Jāni, pēc pirmajām četrām spēlēm varēja padomāt, ka mums ir problēmas ar vārdu gūšanu. Te pēkšņi 10 vārdu sakrīt. Tas, kā jau Herberts minēja, spēles rītējums bija tāds īpatnējs. Vai varbūt nebija? Mums pamats nemaz tik lielām bažām. Vilts trauksme bija kāda, ne? Tas, kas mums Latvijas sportā vienmēr jāatceras, pārbaudes spēles ir tikai pārbaudes spēles. Pārbaudes spēļu rezultātiem būtībā nekāda nozīme īstenībā nav. No pārbaudes spēlēm mēs mācāmies, no pārbaudes spēlēm var izdarīt secinājumus kaut kādus, kurus treneri tajā brīdī gribēja redzēt un kļūt par pārbaudes spēļu čempioniem nav nekādas nozīmes. Un vismaz man sajūta līmenī gan basketbolā, gan hokejā bieži vien ir, ka jo labāks pārbaudes spēles, jo sliktāks turnīrs. Varbūt tas saistīts ar ekspektācijām, ko dot tie labie rezultāti pārbaudes spēlēs, bet lai tās pārbaudes spēles vajag pārbaudes spēles, 10 gūti vārti divās spēlēs ir foršs rādītājs, bet sākoties pasaules čempionātam, tam nav nekādas nozīmes. Un tad apsīsimies detalizētāk vispār ar tiem 10 gūtiem vārtiem. Man šeit to arī translācijā to pieminēja uzsver, ka tie vārti vairākumā, tīpaši otriem mačā, nu pat vairāk sabira tādu nejaušību dēļ nevis pēc apzinātām izspēlēm. Un ņemsim vairāk, ka Ronalds Ķēniņš vēl nepiedalījās. Tam ir nozīme, proti iespējai izspēlēt vairākumu šādas pārbaudes mačā. Cik liela tā ir raķeša zināt? Vai tagad treņos var to noķert atkal Ķēniņam esot ierindā? Vai kaut kāds zināms trūkumiņš tomēr tur ir, ka viņš nespēlē? Nē, trūkumiņš tas bija, jo viņi jau treniņā trenēja vienu vairākumu un tad Ķēniņš bija nedaudz apslims un nespēlēja otro spēli un tur ielika vietā Jeļisejevs laikam tur spēlēja un piedalījās un tā tālāk, bet es domāju, tās vienkārši trenerim dod opcijas arī. Nu, ar Ķēniņu viņi iespēlējuši ir vienu vairākumu, tas ir viens vairākums, ir jau arī vēl otrs vairākums, kurš tikpat labi strādāja ar Čūksti aizsardzībā. Es nezinu, vai būs Čūksti vai nebūs tagad ielikts otrajā vairākuma brigādē. Bet kā nekā treneris redz, ka es varu mainīt spēlētājs. Man nav tikai viena doma, es tikai lieku šos piecus un man vairs nav opcija. Viņš var samainīt gan Jeļisejevu, ja mēs turpatās Dzierkalu, viņš var samainīt, kurš spēlē otrajā vairākumā, kurš ļoti labi darbojas pirms vārtiem. To pašu Batņu var pielikt vārtu priekšā, kurš sedz vārtsargam, nu gandrīz vai visu. Un tie vārti, kurus viņa maiņa guva, bija ar Batņu vārtu priekšā, kurš kaut ko izveidojis ir. Un tās ir vienkārši opcijas trenerim. Tu var jau satrenēt daudz ko vairākumā. Bet tad vajag izpildītājs un tad vajag arī tādas lēmumu spēlētājiem pieņemt, kur nav varbūt iestrādāti, bet tomēr darbojās. Un mēs redzējām Čuksas vārti, vienkārši uzmest uz vārtu virzienā un tur vārtu priekšā bija viens. Roberts Bukarts ātri izspēle un metiens bija. Tas nebija ietrenēts kaut kāds treniņos, tas vienkārši arī ar ātriem pretuzbrukumiem mēs guvām vārtus vairākumā. Tas ir uzreiz jāizmanto. Jā, uzreiz
jāredz tā situācija un jāmēģina uzreiz iegūt kaut kādu labumu no tā. Tā kā es jūtu, ka pat tā praksa vēl tikai noderētu, ja? Kad... Mēs tagad, mums vienmēr ir bijis labs vairākums, un vai tas ir izspēlēts, vai tas ir vienkārši mums ir ļoti tādi gudri spēlētāji vairākumā, kur var paši pieņemt lēmumus. Jā. Iemetiena, Alaš, bija sāpīgs temats. Tu biji varbūt meistars, visi nebija meistari, bet pēc nevienozīmīgās statistikas pirmajos mačos par Kazahstānu tik uzvarētu pa vienu iemetienu vairāk, nekā pretniekam tas sanāca. Vispirms došu vārdu Jānim, kāda izstāsts mums situācija centra pozīcijā vispār? Atkal, Kazahstānas spēles varbūt nav tas īstais tad rādītājs. Pārlapot statistika gan jau nav vajadzīgs, jā. Jā, un ko mēs varam secināt? Nu, piemēram, pirms gada pasaules čempionātā Andris Džeriņš bija nemaldos 22. Vietā iemetienos. Tad mēs nebijām iemetienos. Viņš bija vienīgais no latviešiem tajā rādītājā, tajā augšgalā. Vai tagad mums cerības, ka būs kaut kas labāks? Varbūt, jo Rodrigo Abolam bija laba sezona Zviedrijā. Viņam 14. Vieta nemaldos bija iemetienos Zviedrijas čempionātā, regulārajā čempionātā. Nu, kas, zinām, stabilitāte ir. Vismaz viņš tur ir spēlīgi. Tieši tā. Un te mēs atkal varam norādīt, ka varbūt nebūtu slikti, ja Teodors Bļugars paspētu atbraukt, jo Stanley Kausa izcīņā viņš ir starp labākajiem iemetienu rādītājā. To faktu pastiprina tas, ka viņš 2019. Gada čempionātā bija 8. Labākais iemetienos. Tā kā es gribētos cerēt, ka Džeriņš un Abols varbūt pirmajās divās maiņās to statistiku mums pavilks uz augšu, bet nu, vēsturiski liekas, ka mums ir problēmas īpaši ar svarīgajiem iemetieniem, kad pretinieks uzver mūsu zonā un čik-čik izspēlē ātri un iemet golu. Tā ir problēma? Jā, nu tas ir tāds sāpīgs punkts Latvijas izlasē, jo bija problēmas, kā jau pieminēja, pagājušos čempionātos ar, un tas ir ļoti svarīgs komponents. Tieši no šī komponenta, ka mēs uzvarējām iemetienu aizsardzības zonā, mēs guvām vārtus pret Kazahstānas izlases pārējo tātrā uzbrukumā, kur Baķņi guva vārtus, un arī es to pieminēju pret Kazahstānas izlases, kur mēs ļoti svarīgos momentos, kur bija iemetiens aizsardzības zonā vai uzbrukuma zonā, arī pie vairākuma izpildes, ka tev ir jāuzvar šie iemetieni, lai tu iegūtu ripu un tad sāktu darboties no savas puses un nevis reaģēt uz to, ko pretinieks dara. Un tas ir ļoti svarīgi, mēs iepriekšējā čempionātā ļoti vāji bijām iemetienu punktos, ļoti vāji. Un tas nenozīmē tas, ka tikai centra uzbrucēji strādā pie šīs ripas iegūšanas, bet arī pie malēja uzbrucēji un arī ar aizsargu palīdzību un tā tālāk. Un tas nozīmē, ka viss piecinieks nesadarbojās tik labi, cik viņam vajadzētu labi sadarboties. Un visas 50-50 ripas, kuras nav jau vienmēr noteikts, ka tu uzreiz uzvarēsi vai uzreiz zaudēsi. Kad visas ripas ir apkārtnē, ka tev ir nu, viņas jāatgūst. Un tas ir visam pieciniekam tomēr arī tāds godi jautājums, tā ripas atgūšana. Bet tas bija pozitīvs komponents, ko es redzēju pret Kazahstānas spēli, jo neņemot vērā rezultāts. Jo katras spēles situācija sākās ar iemetienu. Un ne jau tas, ka Kazahstānas spēlētājs piebrauc tagad, nu labi, kā būs, tā būs. Nē, viņš arī vēlās uzvarēt. Un tas, ka mēs bijām pārāk šajos iemetienos, tas dod tomēr arī nelielu optimismu, kad arī čempionātā tas izdosies. Un kā jau pieminēja, ja Bļugars atbrauc, tad viņš ir ne tikai iemetienu galvenais varons. Viņš ir gan mums vairākumā, gan mazākumā svarīgs cilvēks, jo viņš arī spēlētu pāri 20 minūtēm mūsu izlasē. Pievērsīsimies te konkrētāk arī sastāvam. Galu galā Latvijas izlase būs par 2,5 gadiem vidē jaunāk nekā aizdītajā slovenskajās spēlēs. Zinām, paudžu māņa ir notikusi. Pirmkārt, tas pamats ir priekam vai bažām? Herbert, došu to pirmo vārdu. Vispār pauža maņa kā tāda. Labi, mēs skatīsimies labāk. Mums ir 2,5 gadi, kā tu pieminēji, jo tas ir viss sastāvs, kas brauc uz čempionātu. Bet ja mēs paskatāmies uz pamats sastāvu, tad mums nemaz tik atjaunināts tas sastāvs nav. Tad ir tie spēlētāji, kur paņēma vienkārši līdzi. Mums 7. 8. aizsargs, kuriem ir 23 gadi, un tad mums ir 13. 14. uzbrucējs, kuriem ir 20 un 19 gadi. Un ja mēs tos neskaitam, tad tomēr mums tas vidējais
tie vidējie gadi, tur mums nesanāk daudz jaunāk. Skaidrs, mēs mums ir Smirnovs, kurš ir paņemts līdzi, bet viņš ir vienmēr jau bijis tuvu izlasēji. Tas nav tā, ka viņš ir iemests augstā ūdenī un tagad, nu, tagad jauniņais atbraucis un spēlē. Viņš ir arī Šveicis augstākā līgā spēlējis, tā kā viņam nav tas līmenis paaugsts. Tas pats ir ar Čuksti, tas pats ir ar Mamčicu, kuri ir spēlējuši Zviedrijā, Somijā un KHL. Tas ir tie līmeņi. Un mēs sakam debitanti, bet tajā pašā laikā debitantiem ar Ģeļasējos neredz kā debitanti. Olimpiskajās spēlēs viņš bija. Un viņam arī 28 gadi, viņš ir olimpiskās spēlēs, un viņš ir sev pierādījis arī augstākajos līmeņos. Tā kā nosacīt. Man nav bažas tagad netaisītu paniku par to, ka mums ir 9 debitanti, un Tik jauns sastāvs mums arī nav. Jā, nu debitanti arī varbūt, nu, kaut vai viņš ir gados vecāks debitants, arī varbūt pamats priekam, ka vienkārši notiek jauna kadra ienākšana. Jā, ko to varu piebilst? Tās paaudžu maiņas Latvijas sporta arī tāds vienmēr interesants jautājums, vai mums viņas ir jāgaida, kad vecie spēlētāji beidzot būs paši aizgājuši vai kaut kādi mākslīgas tumšanas priekš, grūti pateikt, bet... Nu, katrā gadījumā nu, nav slikti, ka mums tagad pēc tādas labas sezonas, kāda bija Jeļisējevam, piemēram. Nu, viņš sezonas sākumā pirms traumas gūšanas, viņš bija lielisks metējs. Nu, Zviedri arī nu, uzspēlēja otrajā līgā kaut kādas atstiku savās. Nu, viss ir kārtībā. Viss nav pamata domāt, ka viņš tagad būs, nu, es nezinu, daudz sliktāks nekā Mārtiņš Karsums pirms gada. Nu, es varbūt nekorekti salīdzināt tā, bet nu nav tā, ka... Idejas nevis pēc pozīcijas, jā. Mums nav tagad obligāti jāstrauc par to, ka mums tagad trīs lieliski uzbrucēji beiguši karjeru izlasē. Es domāju, ka nav jāstrauc. Salīdzināsim ar iepriekšējo paudžu maiņu, iepriekš pieminēju rekordu. Tu esi piedalījies čempionātos, kur bija 6 debitanti Rīgā un Innsbrukā. Tā saucamā Dārziņa un Daugaviņa paudze starp citu reizi ienāca, un es uzlikšu arī tagad uz ekrāna, lai varam novērot salīdzinājumu ar 2010. Gada čempionātu, kad tu biji kapteins un bija 7 debitanti iepriekšējā reize, kad bija tik daudz. Šādos gadījumos vispār kā kapteins un jūti, ka ir kaut kāds, nu, es neņem pieredzes trūkums, vienkārši jaunas sejas kā tādas, kaut ko puišiem jāpasaka, kas tev var paudzes atmiņāt? Nu, laikam tikai jaunas sejas kā tādas, jāsaka tā. Nē, pieredžu trūkums, nu, noteikti nē, un mēs redzējām uz ekrāna Džeriņš, Meija, tie jau bija spēlētāji, kur bija sev pierādījuši, un viņi spēlēja trešajā maiņā. Tā kā viņi nebija vairāk, viņi bija tādi, īsti debitanti. Tad notika tiešām tā paaudžu maiņa, kur toreiz Vorobjovs vadīja izlasi Rīgā, kur viņš tiešām... No 18 pat taisno ar autobusu. Pat taisno uzreiz trešajā maiņā un iemest... Nebija tā, kad viņi atbrauc un sēdēja kā 13. 14. Uzbrucēji, un tagad mēs gaidīsim savu kārtu un varbūt izlaidīs uz pāris minūtēm un tā tālāk. Toreiz viņi tika iemesta augstā ūdenī un tieši tā. Un tie bija debitanti. Jauni čaļi ar azartu un deksmi acīs. Viņi devās uzbrukumā un aizstāvēja Latvijas godu. Es jau teicu, debitanti, manās acīs debitanti ir tie, kas ir U21 spēlētāji, kuriem nav liela pieredze un kuri tiek iemest tādā augstā ūdenī un uzreiz tu esi pamatsastāvā. Nu, tie ir pie manās acīs, tie ir tādi kārtīgi debitanti. Pārējie ir tādi, jā, viņi varbūt nosauksim par debitantiem, jo viņiem ir pirmais čempionāts, bet es viņus redzu vairāk kā tādus jau pieredzējušas valstsvienības spēlētājs un nevis kā debitants. Mm-hmm. Kā spēlētāji, teiksim, tie debitanti, nu, kā tu viņus var vērtēt, piemēram, pēc treniņa, pēc spēles, kaut kādu pēc spriedzes, kā viņi reaģē spriedzes apstākļos? Noteikti, ka stresa situācijas, tas ir vissvarīgākais, jo redzēsim, kad skatīsimies uz to, ka jauns spēlētājs tomēr, viņam ir kaut kāda reakcija uz to stresa situāciju, uz kaut kādu rezultātu, uz spriedzi un tā tālāk. Un tādam nedaudz pieredzējušam spēlētājam, viņš jau to visu zina un saprot, ka tu vari tikai kaut ko ietekmēt, ja tu esi uz laukumu. Un ārpus laukuma tev ir jāsavācās un mentāli spēcīgam jābūt. Un tas varbūt jaunajiem vēl drusku pietrūkst. Šī psiholoģija pēc spēlēm, sagatavoties nākušajai spēlē vai spēles laikā, vienkārši nepanikot. Un arī, kad notiek kaut kas tāds
nu, traģisks, ielaiž vārtus, vai ir mazākums, vai tur notiek kaut kas speciāls, ka tev nesāk tricēt rokas, piemēram, Klope, ka tu tad nepārdeidz, ka tu nesāc vicināt noju un skrietis, tu visur palīdzēši, kad nospēlē pozicionāli pareizi, jo tu zini, ka tev, kas tev ir jādara un tā tālāk, ka tu nevis atskrien aizsardzības zonā. Un tiešām, nu, vienkārši sāc braukāt ripai pakaļ vai savam uzbrucējiem vai aizsargam vienalga, kā, ka tu nesāc domāt to spēli, un ko tev treneris stāstīs un rādīs un padomājis, kas notiek uz ledus, nevis un vienkārši kaut ko dara savā galvā. Un tas ir, es domāju, tas ir svarīgākais arī. To es redzēju, es esmu no vairākiem jaunajiem spēlētājiem, kur šinīs situācijās vienkārši neaptver to, kad labāk ir drusku padomāt un nevis sākt kaut ko agresīvi pats savā vaļā darīt. Kurš pozitīvi varbūt izcēlās pie tevs? Kuram uzreiz bija vēsa galva? Par visu pārliecināts, vispār nav nekas divreiz jāsaka. Jā, nu, kad manā čempionātā, kad es biju... Piemēram, ka tu biji kapteins, nu, vai varbūt agrāk novēroji, ka tu jau biji pieredzējušāks? Jā, nu, kad es biju kapteins, nu, skaidrs, ka varēju redzēt, kad es biju, biju tāds, kad Indraši ienāca izlasē, kad Daugava, viņiem bija tik liela nosvērtība un tik liels meisterība. Es biju pārsteigts par tādiem spēlētājiem, ka vienkārši, nu, es varbūt sev pat neuzskatīju tik meisterīgi un tik tālu attīstījies spēlētājs, kāds bija Indrašs un Daugaviņš un tā tālāk. Bet arī, kad mēs pieminējām, ir kur 2006. Gada čempionātu, kur Džeriņš un Meija ienāca, kad Džeriņš bija tik spēcīgs. Guntis arī, Džeriņš pat man šeit toreiz ienāca. Viņi bija tik spēcīgi arī iemetienos un tik nosvērti un spēlētāji. Tā kā tas ir vienkārši... bija prieks redzēt, ka tādi spēlētāji aug Latvijas izlasē un būs nākotnē ilgāk uzturēsies izlasē, nekā tas bija tāds domāts. Jā, nu tagad, es domāju, daudziem līdzstējiem tīri tā pieraksta dēļ, tīri tā vecuma dēļ. Rodas jautājumi ir arī prieks liels par 19 gadus veco Klāvu Veinbergu, vienīgo Latvijas čempionātu pārstāvju, runājam par vietējo līgu, par Optibet hokeja līgu. Viņš savulaik spēlējis tieši pie tevis U18 izlasē, un ja tā tīri kāds pētīt pēc skaitļiem, nu gan jau nepadomāt, ka nu, no tā gadgājuma Veinbergs ir tieši kaut kāda izcila zvaigzne, kurš ir pārāks par saviem vienožiem. Kāpēc tavuprāt viņš tieši tagad nonāca pie izlases liekšņa, kas viņam palīdzēs to sasniegt? Nu, pirmkārt, apsveic ar iekļūšanu izlasē, jo tas nav viegli, tas ir retums, un tas nav vienkārši tā pieņēmums. Jā, viņš ir izcīnījis vietu sastāvā, un tas ir laikam tas pats galvenais. Es neuzskatu viņu par kaut kādu tur zvaigzni, jo mums bija vairākas citas zvaigznes, kuras tagad ir spēlē Ziemeļamerikā junior līgās, un varbūt viņiem netika dota šī iespēja parādīt sevi, jo es zinu, Laviņš, Skrastiņš, mums ir Vītoliņš, Ansons, kuri bija gan 18, gan 20 izlasēs, kuris noteikti vērtētu nedaudz augstāk pa Veinbergu, bet viņiem nav nekāda izlases bonusa, jo zemākās līgās no junioriem atbraukt un ielikt jau braucošā vilcienā, to Vītoliņš skaidri un gaiši pateica, tas pie manis nebūs. Viņš tikko sities ar olimpiķekiem vairākas spēles. Viņš ir redzējis ko cits? Viņš ir redzējis vienkārši Veinbergu, kurš ir bijis treniņu nometnē, kurš ir trenējies ar komandu kopā, un viņš ir izvēlējies šos cilvēkus no tā sastāva, kuru viņš ir redzējis. Vai tā ir pareizā pieeja? Tā ir viņa pieeja. Kā trenerim ir citi uzskati un cits skatījums un tā tālāk. Es varbūt kā treneris būtu varbūt tiešām paņēmis kādu to pašu 18 gadus, jau, gan Laviņu vai Ansonu. Pat, nu, Ansons laikam netikt, jo viņš ir tur play-offos, bet ja lielā izlase pazvanītu, nezinu, kā tas varētu viss beigties. Ļoti perspektīvs jaunais spēlētājs, kurš parakstījis līgumu ar Pittsburgh Penguiniem. Tā kā ir
bijuši vairāk spēlētāji, kuriem nav tikusi došu iespēju, bet tajā pašā laikā viņiem ir play-off Ziemeļamerikā un tā tālāk. Bet, viņi vēl paspēs redzēs. Jā, viņiem būs vēl dota iespēja sev pierādīt un nākošajos gados. Venberga paņemšana ir pozitīvs, bet beigās mēs to secinājumu, ka mēs veiksim pēc čempionāta, cik viņš ilgi būs nospēlējis, cik viņš daudz būs nospēlējis, kur viņš ir bijis iespēlēts un tā tālāk. Tagad mēs varam tikai vai nu priecāties, vai nu domāt, kāpēc mēs viņu esam vispār paņēmuši, bet secinājumus veiksim pēc čempionāta. Jāni, varbūt tu vēlēs izcelt kādu no debitantiem, ar kur tev saist tieši cerības? Mēs jau pāris vārdiem esam gājuši cauri. Nu, kā jau Herbers teica, ka nu, tie mūsu debitanti nav īsti debitanti. Nu, mēs varam iedalīt divās nominēs, teiksim, jaunos un... No pasaules čempionāta debitantiem, kuriem šis vienkārši būs. Es ceru, ka Ieļis Ejovs turpinās šo savu karjeras trajektoriju un tagad turpinās to izlaušanās sezonu un nopelnīs varbūt... Viņam atkal līgums diezgan aktuāls jautājums, un ka viņam izdosies kaut ko sakarīgi parādīt. Roberts Mamčits, aizsargs augumā Režens, vai viņam arī izdodas visu veiksmīgi, jo tāds labs čempionāts vienkārši arī karjerē dot to atspēriem punktu, vai tā trajektorija virzās uz augšu. Vai Klaus Veinbergs, teiksim, tiks pie spēlēšanas, pagroti teikt. Nu, šķiet, mēs šobrīd jau varam rēcināt, ka daļai kāds no viņiem varētu tikt aizstāts, kāds ierodas no Ziemeļamerikas, piemēram. Jā. Ja neierodas, tad kādam būs jāspēlē? Nu, es domāju, ka vienīgais, kurš var ierasties, ir Bļugers vai Rubīns. Tie ir divi kandidāti, un ja mēs skatāmies uz aizsardzības līniju, tad es domāju, mums tie seši spēlētāji, kur spēlēs, nav debitanti. Smons ir 7. vai 8. aizsargs, un tas pats būs ar Bergmani, kurš būs vai 7. vai 8. Un es nedomāju, ka viņi tiks, viens no viņiem tiks pieteikts spēlē, bet viņi ar vienu vēl gaidīs Rubīnu, jo Rubīns ir skaidrs, kad ir spēlējis augstākā līmenī, un ar NHL un AHL pieredzi nācis, tā kā tur nav jautājumu. No uzbrucējiem Bļugers diez vai atbrauks. Sērijā ir 3-2 vadībā. Un tā tālāk brīnumiem jānotiek. Jānotiek diviem brīnumiem pēc kārtas. Nu, brīnumiem nevar teikt, jo visas NHL komandas ir plus-mīgs un vienlīdzīgas. Bet ja kopā saliekam otro spēlu uzvarēt, un trešo vēl caur to ņūrēt. Nu jā, viņš spēlē Crosby komandā. Jāsaka tā, tur nav divu domu. Bet mēs vienalga ļoti saprotu Harija Vitoliņa domas. Mēs gaidām un neaizņemam šo vietu, un skaidrs nevajag arī pieteikt visus spēlētājus uzreiz. Bļugers tomēr tiks uz Latvijas izlases, es domāju, ka tad viens no šiem uzbrucējiem vispār netiks pieteikts un tā tālāk. Bet ir pozitīvi tas, ka ir jauns asins izlasē, un es skatos diezgan pozitīvi arī uz Latvijas izlases nākotni. Varbūt ne pēc 2-3 gadiem, bet pēc 4-5 noteikti mums arī, es domāju, mums tie skaitļi augs NHL līmenī un tā tālāk. Pārējiem uz tēmu, kurus tā dēvētu par vārdsargi un līderi, tu apmeklēji aizvakar šķietas sanāk vai vakar preses konferences, kurā tika nosaukts sastāvs, un Harijs Vitoliņš tur arī izmet tādu frāzi, pēc kuras varēja noprast, ka nu, viņš nav gluši sajūsmā par Elviem ar Zļikinu ideju spēlēt katrā mačā, kā, protams, Elvis pēc savas cīņas par vienmēr redz darīt. Kā tu nolasīji to viņu izteikumu? Kādas tavuprāt par Vitoliņa opcijas? Kā to plānu veidot? Vispirms ir ļoti atsvaidzinoši, kad vārdsargs saka, ka es gribu spēlēt visas spēles. Tas, cik mēs varam atcerēties komentārus pirms pasaules čempionātiem, kad ir šādas frāzes izspļauts? Tas tā apņēmība tur pūst pār pārēm. Harijs Vitoliņš teica, ka pieiesim pragmatiski, nepieņemsim lēmumu pirms čempionāta, skatīsimies pēc situācijas. Un, man gribas piekrist, kāpēc, piemēram, pēc spēles ar Čehiju, ja pamēršļīkina vārtiem būs izdarīt, piemēram, 50 metienu, kāpēc mums viņš obligāti būtu jāliek vārtos pret Austriju? Tur pēc situācijas, pēc turnīra tabulas būtu tas viss jāskatās. Un pret Austriju Šilovs arī mierīgi varētu nospēlēt labu spēli. Un Šilovam bija laba pārbaudes spēle pret Kazahstānu. Lai arī pārbaudas spēle, bet Vitoliņš pats slovēja. Metiena arī bija. Tāpēc pieņemt lēmumus un paziņot, ka jā, mēs Ļikin stāvēs visu čempionātu, tas diezgan lieki būtu. Ja situācija ļauj, super. Jā,
Herbert, tu labi pazīsti Arturu Šilovu, starp citu? Es viņu ļoti labi pazīstu, un viņš arī būtu teicis to pašu, ko mēs Likins teicis. Es esmu gatavs spēlēt visas spēles. Nu, ko tu mēs dosim Šilovam visas spēles spēlēt? Mm. Nē, nu tas ir, es kā treneris, es būtu varbūt kategoriski pret šo vienu vācargu izmantošanu. Jā, varbūt viņš ir mums numur viens vācargs, un uz to mums ir arī jāliek savas cerības, bet kāpēc mums visu, ja viņam viena spēle neizdodas, atkal mest viņu atpakaļ tur patās, un viņam atkal neizdodas, un tā tālāk, bet es domāju tā, ja viņam ir jādod arī nedaudz atpūt un sagatavoties arī uz nākošo spēli, un ja mums ir labi vācargi kā otrais un trešais, nu, viņš, jā, viņš ir varbūt izteikts pirmais numurs, bet nav tā, ka mums ir, nav viņa aizstājēji. Mums vispār ar vācargiem nav problēmas jau kuro gadu, un pēc, kad bija Numas Aizkis toreiz bija viens no izteiktajiem numuru viens, un ja viņš neaizbrauc, tur mums bija tad neliels caurumiņš un tā tālāk, bet šajos gados mums vispār nevajadzētu domāt tā, ka mums ir mums jāliek visas cerības uz vienu vācargu. Es domāju, ka mums ir aizstājēji, Šilovs parādīs jau no labākās puses, un es zinu Šilovu kā tādu, un viņam var būt trūkstā pieredze, jo arī nav nospēlēts daudz spēles, 10 spēles East Coast un 10 spēles AHL-ā, bet viņš ir kā vācargs tev rada ļoti labu drošību aizsardzībā un tā tālāk, tā kā Te ir vērts filozofēt vēl labāk? Stipru iemest vai pret vāju komandu iemest, nu nosacīt vāju pret komandu, kuram mēs cīnīsimies par uzvaru? Es domāju, tam nav nozīmes, pret kuru komandu tu iemet. Es domāju, ka ir galvenais, ka tu viņu iemet vienā no tām spēlēm. Mm-hmm. Tāda mans domas. Apstīsimies uz vēl vienu citu Harija Vītoliņa izteikumu. Tas gan bija pašā sākuma posmā, vēl sākot mums sagatavošanās ciklu. Agrāk brauca līderi, treneri zināja, ka šie spēlētāji visu sezonu bijuši pirmajā vai otrajā maiņā. Tagad mums ar Rudolfu Balceru būs pirmā maiņa un Rupjis sakot 3/4 maiņas. Nu, un, protams, arī Vītoliņš paskaidroja, ka tas ir attiecībā domāts par šo sezonu, par to, kāds lomas spēlētājiem bijuši klubos. Jautājums jums abiem pārbaudas spēles to apliecina, vai patiešām ir, nu, laikam jāsaka, tik skarbi? Herbert? Nav tik skarbi. Tas jau, es domāju, ka tas ir arī parādīja Kazahstānas spēle, ka mums ir tomēr visas maiņas, kuras vienlīdzīgi jāskatās, kurā līmenī mums ir šīs ceturtās maiņas. Ja mums ir otrās maiņas līmenī, kur visas maiņas ļoti labi darbojās, tad tas ir ļoti pozitīvs. Labi, ceturtā maiņa arī ir laba maiņa galvā. Tā arī pilsās funkcijas. Tā jābūt ir enerģijas maiņai, un to es arī ļoti labi saprotu. Tā arī, viņi arī zina, ka tā ir ceturtā maiņa uz Baķņa Marenas, kur vienkārši rulē un neapdomājoties, viņi dzen pretinieku, vienkārši dzen un gūst. Ik pa laikam arī savus vārdus, un man bija ļoti laba sezona Zviedrijas otrajā līgā, tā kā arī viņš kaut kur atguvis šo vārtu gūšanas garšu tieši tā. Bet mums ir Bukarts Dzierkals, ātri spēlētāji Krasnbergs otrajā maiņā, kurš arī ir spēlējis gan pirmajā maiņā iepriekšējā čempionātā, gan viņš bija tas, kurš bija pagājušā čempionāta uzvarētājs, no certās maiņas uz pirmo tika pacelts un tā tālāk. Tā kā Dzierkals ļoti ātris spēlētājs, kurš var izveidot momentus. Tā kā ceturtās maiņas, viņš nu, nosacīti ir domājis ceturto maiņu. Tā kā mums ir izteikti pirmā maiņa, es uzskatu, jā, mums ir Balceris, Ābols, Ķēniņš, kur spēlēs. Balceris un Ābols vispār spēlēs pāri 20 minūtēm un tur nav jautājumi, jo viņi spēlē gan mazākumu, gan vairākumu, gan arī vienādos sastāvos. Bet tas, ka mums tagad ir pārējās ir vienkārši ceturtās maiņas, kuras vienkārši kaut kur skries un kaut ko darīs. Un tā nav tā, ko viņš ar to domāja. Mums ir varbūt nedaudz vājākas šīs maiņas, un viņas nav izteiktas pirmās maiņas, kur mēs nevaram sagaidīt katru spēli, ka viņi gūs vārtus. Es domāju, viņš tā ir domājis. Bet mēs varam gaidīt ļoti labu pienesumu no visām pārējām maiņām. Jā, un varbūt kāds, ko mums vajadzētu izcelt no tām nosacītajām ceturtajām maiņām? Nu, atkal skatāmies pēc sezonas ritējuma. Krastenbergs ir sajūtis vārtu garšu. Tas pats atkal visi pieminētie uzvārdi. Viņi jau ir tajā tonusā. Nav tā, ka
teiksim, viņi bija kaut kādā spēcīgā klubā un spēlēja 4. maiņā, un tagad viņi izsaukt Latvijas izlases, kuriem būs jāspēlē izteikts uzbrukuma hokejs, jāveido kombinācijas. Tagad jau īsti nav. Viņi varbūt spēlēja kaut kādu nedaudz zemākā līmenī, bet loma jau viņi pildīja to pašu, viņi bija vārtu guvēji. Tāpēc es domāju, ka es skatos ar tādu optimismu, ka spēlētāji ir ritmā. Viņi ir, viņiem varbūt nāks pretī spēcīgākie pretinieki, bet ritmā viņi ir, viņi zina, kā, kas būtu teoretiski jādara. Viņi nebūs tagad pilnīgi citā lomā nolikt. Neliela atkāpīta arī šeit. Viņš varbūt pateica 4. maiņa, lai visi saprot, ka mums sākās spēle no aizsardzības. Mēs būsim komanda, kur būs ļoti droša aizsardzībā. Un tāpēc viņš arī spēlētājiem dod liek galvā. Neskrieniet uz priekšu, metiet gols, bet neskrieniet uz priekšu. Spēlējam no aizsardzības. Mēs spēlēsim no 4. maiņas lomas. Un ja mums būs tie momenti, ja mēs labi spēlēsim aizsardzībā, mums būs momenti priekšā. Un tad ja mēs, tev pieminētie Krastenbergs, Dzierkals, Marenis, tie mums varbūt gūs kādu vienus, divus vārdus. Bet nedomājiet to, ka mēs tagad esam visi pirmās, otrās maiņas uzbrucēji, ka mums būs jāskrien uz priekšu, mums būs jātaisa spēle. Nē, tā nebūs. Mums ir pirmā maiņa, kur mēs uzskatām, kad vajadzētu viņiem gūt viens, divus vārdus pa spēli. Bet pārējie, lūdzu, strādājam, daram savu darbu, lai pēc tam būtu pozitīvs rezultāts. Pulkstenis šobrīd 16:30. Pēc jau mazāk nekā diennakts, ja mēs aizvedām pirmo spēli, domāju, lielai daļai autorijas tas arī ļoti interesanti un svarīgi. Pirms vienu gadu pieredzējām relatīvi līdzīgu scenāriju. Kanādas izlase pa taisno pārlidojas pāri no otras pasaules puses, gluži kā tagad amerikāņi. Šķiet, toreiz viņi pat nebija aizvedījuši pārbaudes spēli. Šoreiz ASV bijusi viena pārbaudes spēle, zaudēja pēcspēles metienos Kanādai. Vai ir cerības, ko tādu atkārtot, Jāni, to pirmā roka? Šī jau mūsu klasikā klišē. Ja pasaules čempionātā pirmā spēle pret Kanādu vai ASV, mums ir cerības, jā, viņi praktiski ir klienti, punkts rakstam kontā. Varbūt. ASV sastāvs ļoti jauns, varbūt viņi nebūs iespēlējušies, varbūt kas zina, kāds scenārijs būs, bet es domāju, mēs varam izmantot veco labo klišēju, ka jā, mums ir cerības pret ASV, jo tā ir pirmā spēle, viņi nav saspēlējušies. Es zinu, tu esi papētījis arī rūpīgi sastāvs, zini, šķiet pāris hokejisti, ja, kur tādi izteikti punktu guvēja NHL līmenī. Jā, labākais uzbrucējs tīri pēc NHL statistikas bija Ostins Vatsons no Ottawa Senators, zvaigzne droši vien būs Sedge Jones no Chicago Blackhawks. Pārējie spēlētāji, viņi noteikti nav slikti spēlētāji. Tur mums tādas muļķīgas domas būtu vispār jāatmet, ka tie taču krapie spēlētāji. Amerikas 9. komanda, jā. Jā, un tā noteikti nebūs. Noteikti būs jāpacīnās un ir cerība, ka mēs varam pacīnīties. Jo man šķiet, ka tās... Herberts Asīļās mums ir ASV izlašu speciālists, es gribētu atgādināt mums, un viņš šo to var pastāstīt, kā jādara tās lietas pret amerikāņiem. Nu, lūdzu. te ir... nav pats sliktākais, ka mēs spēlējam par šiem Ziemeļamerikas izlasēm pašā sākumā. Tas nav pats sliktākais variants. Vai mēs uzvarēsim vai zaudēsim, tas ir cits jautājums. Tev uzpieminātu tev Watsonu. Neviens nepazīst. Neviens, kurš nav hokejā un NHL. Kurš pa naktīm man arī bija jāpašķir pāris lapus, paskatīties, kas tas Watsons, no kuriens viņš vispār ir atbraucis. Tā kā nav viņi... Bet tas jau ir... ierasta lieta gan Kanādai, gan Amerikai. Skaidrs, ka mēs ik pa laikam kādos čempionātos redzam tādas nelielas zvaigznītes, kuras ir savāktas, bet arī šogad neredzēsim nekādu lielo zvaigznes. Sedge Jones viens no lielākām zvaigznēm, kur arī nezinu visu sabiedrību. Bet viņiem ir vienmēr bijusi tāda cīnītāja komanda un tāda ātra komanda, pret kuriem mums ir vienmēr bijušas problēmas. Mums ir vienmēr bijušas problēmas pret ātrām komandām, kur vienmēr presingo pa visu laukumu, un ka mēs netiekam ārā no zonas un sākam mūs iegriež zonā, un tad mums parādās kļūdas savā spēlē. Sākās noraidījumi un tā tālāk. To mēs piedzīvojam pagājušajā čempionātā pret to pašu Kazahstānas izlasi, ja es varu pieminēt, ar Norvēģiem bija problēmas un tā tālāk. Šogad es ceru, ka mums būs mazāk problēmas, jo mums ir jaunāka komanda, mums ir ātrāka komanda noteikti. Bet
viegli pret Amerikas izlases nekad nav bijis un nebūs. Vienīgā pozitīvā lieta ir tas, ka viņiem nav saspēlēta komanda ir atbraukusi. Vai tas ir mums tagad ļoti liels pluss, tas ir grūts sākāms, bet es uzskatu tā, ka mēs ar vienu vēl neesam favorīti pret ASV arī šogad. Ne. Kāds vēlas izteikt prognozes? Brīva valsts dažiem nepatīk izteikt, dažiem patīk. Nu, nostādīt tev neārtā situācija. Būsim optimisti un punktiņu dabūsim. Man ir... Nu, tu vari ieturēt... Prognozēt ir grūti, ja es ieturēšu nedaudz pauzes, bet es pateikšu... Tu paraksturoji spēles ritējumu jau. Es domāju, ka mūsēji būs gatavi čempionātam un mēs pirmo spēli pārsteigsim amerikāņus, bet tālākais būs jāskatās, kā mēs nianses tieši tā. Labi, Herbert, tev ir lielāko prieku, mēs klausīsimies translācijās visu caur čempionātam, saprot, gan Latvijas izlases spēlēs, gan citos mačos. Paldies, ka ieradies, paldies, ka mums pastāstīs daudz ko. Jāni, tavas ziņas, tev arī čempionāta maratons lasīsim visu čempionātu gaitā portālā Delfi. Paldies jums arī, dārgie skatītāji, raidījums aizmugur atgriezīsies ar vairākiem hokeja speciāli izlaidumiem. Tiksimies nākamajās pārraidēs, bet noslēgumā pāri piemiņas vārdi kādam īpašam cilvēkam. Portāla Delfi kolektīvu vārdā izskan dziļa līdzjūtība mūsu kolēģiem Elzē un Uldim Strautmaņiem pēc vecā tēva un tēva aiziešanas mūžībā. Ulds Strautmanis vecākais ar sievu Laimu ģimenei izaudzināja 3 bērnus. Viņš līdz 45 gadu vecumam nodarbojās ar futbolu, sargājot padomu Latvijas augstākās līgas komandas Rīgas dīzelists vārtus. Taču krietni lielāka nozīme ir tam, ka šī mīlestība pret sportu tika ieaudzināta arī bērniem. Viens no dēliem kļuva par handbolistu, bet tagad ilgus gadus strādājis ar mums plec pie pleca kā sporta žurnālists. Ulds Strautmans vecākais mūžībā aizgāja 6. maijā, 84 gadu vecumā. Pieminot viņu nāvi, mēs līdz pārdzīvojam kopā ar Strautmaņu ģimeni, bet vienlaikus sakām paldies aizgājējiem, bez kura mums nebūtu divi tik liels kolēģi.